Paldies! No, es par vārdu gribu pirmkārtam pateikt liels paldies Altai un visiem Baltur rīkotājiem, jo tiešām Baltur ir ļoti nozīmīgs un liels pasākums visai turisma industrijai, ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā. Ja mēs sagaidām daudz viesus no dažādām valstīm, kurus mēs divus gadus neesam klātienu redzējuši, neesam kontaktējušies, nespriežam nozīmības jautājums. Šobrīd mums būs tāda iespēja, un, protams, iespēja būs arī mūsu klientiem atnākt, paskatīties, kas piedalās, un tas tiešām ir nozīmīgi, jo šogad piedalās tās kompānijas, kurām ir tiešām ir stabilitāte, uzticība, kur ir, nu, varam teikt, tā nesmuku vārdu, ir izdzīvojuši pandēmiju, jā, un atgriežas, tā kā, protams, nāciet un rādiet arī citiem klientam, kuram nebūs iespējas atnākt, lai viņi zinātu, kas tieši strādās ar viņiem klientiem. Testu arī piedalīsies, mēs stāvēsim savā vietā, kā parasti, un cerēsim, ka neviens mums nepamanīs, tas tens ir diezgan liels, un mums ir daudz, daudz viesu no ārzemēs atbrauks, gan no Itālijas, gan no Grieķijas, gan no Turcijas, arī viņi arī strādās un stāstīs par savu produktu. Mēs sagatavam arī daudz jauns produktus, un, teiksim, tā kā vasarās hīts tavus Itālijā, lidosim ar tiešiem čarta reisiem uz Rimini katru svētdienu. Arī būs vēl jaunumi, gan no Spānijas puses, gan arī no Itālijas un Grīcijas. Visa mūsu programma paredzēta ar mūsu sen pazīstamo, miļāko un drošu nacionālā aviokompānija Air Baltic, ar kuru mēs jau gads ilgi strādājam, un tieši uzticām viņiem savus klientus, jo zinām, ka bez stresa, bez kavējumiem viss notiek savu laikā. Būs īpaši piedāvājumi, būs pārsteigumi mūsu viesiem, mūsu klientiem, tā kā obligāti nāciet, un arī 3. datumā, 11:00, mēs organizēsim nelielo preskonferenci, pastāstīsim plašāk par saviem jaunumiem, kopā ar saviem partneriem, un kas grib, jūs varētu arī nākt pie mums piedalīties, kā teikt, sagriezt kopā ar mums lentīti un atvērt Baltur izstādi. Paldies!